pavasars, šitie mazie lociņi, nu man laukos veči izstādīja, ka bija agrais pavasars sastādīja, šeit ir bīsiņi ar manējie, šitās ir tās, kaķis atsās, nekaut ko daug tādi, viņi smagās Liepājā visās, tagad, nekā viņi ir, es atņemšu, kā viņi sauc, bet viņi kā puķis visās valās aug Liepājā, visā tās, nu tur grāmalēs un tam līdzīgi, bet te, ka viņi visi tik ir ielas. Un šitais pašsalāti, te ir dilītes. Nu jā, es viņu sagrīzīšu visu, jā, un sataisīšu krējumu. Un šitas, prātīšu kā tu, es pusdienas tājies, pusdienas divi. Viņš kaut kādi gribas ļoti ēst. Šis nācis ir, blīn, ļoti nevišķi tērot, ļoti vecs. Ļoti vecs. Un vienīgais nācis, lai man... Nē, man jau tie nāži ir, bet man kaut kā viņi nepatīk tie nāži. Zuzis nāk, man nepatīk. Es viņu... Laikam man nācis, kur ilga kopā es, ir... Kaut viņš nav... Viņš nebūtisks, jā. Šis ir kāds tekstilīts parasts, jā. Ir kā prasts, ļoti prasts nācis, bet viņš... Viņi griež visu. Viņš nav pārāk kas, bet viņš griež. Es nesaprotu. Ir daži, kur es uzasinu ļoti, man nepatīk ar griežu. Tik daudz. Tad garā. Vajadzēja, ka smokā. Nē, ne, smokā nevajag. Tā jau smokā. Tā. Tā, dilītes sagriežam. Slaiks, nu tas pirmās dilītes, super. Vienkārši plastika. Tā, šitās jūcīgās lapiņas, ko mēs tas taisu. Izņemam tos, nu kā jau vēt visi, es sagrīstu. Tā, mēs pagriezušu garatuski. Jaunās lapiņas savātas. Vienkārši kāda lapa izaugusi jau ir te. Tā, jaunā lapa izaugusi, ēdam. Kāds policikšu tevi? Ā, nevēl sa policikšu tevi. Policikšu. Es tam mazgāts. Tā. Tā, vajadzētu tikai... Nē, nē, viņš tāpēc ir daudz liela. Mēs esam satīšanu. Garniski. Tāds vārds tādās. Ok, tā, salātis. Smelties kaut pauzīt. Tā. Tā pazinīja man te. Iztraucēja. Labi, tā. Viss te ir. Viss gabliņi. Es nu, ka tuši bez zinām, tos necelsim. Kad man mums gabliņi. Ok. Tas būs salāti. Tā, šito mēs arī tiepās. Salaužam.
redz, jau ir jau tāda, kas negriež salātas ar rokām plēšanu, tamlīdzīgi. Nu, nu, tik traks es neesmu. Nē, nē, var jau kaut kur rokām plēst. Tas ir slikti. Bet redīsim, tas būtu grūti. Redīs, tad vienkārši salātos ne. Salātos ir tikai tie. Nē, nu salātos kā nav redīs, tie ir kā sakņā. Tā būs sak... Nē, es vienkārši, nu es nezinu, kur ir bijuši klāt, vienkārši konfliktā. Tikai jau varētu redīs, tās redīs labs arī varētu tēst. Bet es nezinu, ka es, ne, es neriskiešu. Ir kāds man pats saka, ka redīs labs mazās arī ejai, kad es varētu kažu sakrīgašo. Specifisks garš. Nē, nevajag. Iztiksim. Nezinu, bet man tur ir visu labu pamēģi. Tā, tas tur lejā. Nē, nu var jau tās labas arī atsevišķi kā tā. Mēs tā kā tā, nu? Daudz viņi nav, bet redīs. Labi, lai būtu tā. Domāju, es ejam pa kaut ko. Labi, nevajag tā. Tas būtu. Tas būtu. Nupirc es esmu skalbo krēmu. Nu, puspaku ilgšu, nu teikt, puspaku ilgšu. Skalbo krēmus. Tā, es nezinu, ko varētu, ko vispār liek klāt šitādiem salātiem. Pipars bet klāt? Nē, man pipari patika, es arī esmu Nē, pipars. Pipari, pipari. Pupmīs. Pipari man ir bišķi. Man ir jūras sals. Paņemam jūras sala kaut kādu. Un viņi tur ļoti rupi, īstenībā. Labi ir, lai ir. Tur nešķīs, īstenībā. Tikai izskatām, tikai energetiskai devai. Ko vēl varētu pipari. Nē, man īpaši tāds nekas īpaši nav. Un ķiploks negriezīšu klāt, cipla arī negriezīšu klāt labi, tad tas lai paliek tā. Tos es visus likšu nākamā mēdienam, tā. Ko mums ir? Karotīte. Karotīte. Un tā bļocīja karotīte. Labi, lai būtu. Tā mēs puse. Vajag puses nāca. Gribu teikt, ka man visu pusi jāliek iekšā. Tiešām viss būs vēl atkļuši. Viss tas, ka viss būs vēl atkļuši. Labi, liekam viss ikšu. Es jau negribu daudz krēju. Būs man jāpērš. Es labi, diezgan dārgi tas pasaka. Tā. Tā būs, tu pieredzies, kā es taisīšu. Tā.
Šitā es samaisīs esmu. Es domāju, būs forši. Tā. Tur ir bišķi pipariņi, bišķi jūras sals. Un, ja mums sals vienkārši pipari, ne? Ir kaši prastātājs. Sals arī. Labi, ka ir bišķi prastātājs narkotika īstenībā. Tā. Labi. Lai tas viss pasākums ievākās. Va. Nākamais ēdienas man ir... Mēs cepsim. Ko mēs cepsim? Kā? Mēs parasti nupirkšu tos. Es biju garšo tie pilmiņi. Negarši, mēs kā pīderes. Es domāju, ka gaļa šeit ir ļoti maz. Ļoti maz gaļa. Mēs esam tā veģetāro pilmiņi gandrīz iepīt. Gaļa, pilmiņi, par gaļas imitāciju. Ļoti labi. Ētam, jā, ētam. Tā. Tā. Tas mēs visu nevienam. Tā, tas viens, tas būs klāt. Jā. Un... Domani. Nu, tā vajag viss, tā. Viss kramēja mārā, kas man tur ir. Jaunie karpeļi. Kas man atrupīja, ko sapaņi? Ā, ne, tas ir pašu maizīt. Tas ir tāds, ne, tā. Burkāniņi jaunie. Un karpelīši. Tad ir divi karpeļi. Es domāju, viņš mēram, te ir 300 grāmi. 350 grāmi. Te ir 440 grāmi. Un šeit bija 160 grāmi. 160 grāmi. Tas viss, tas 450, tas ir gandrīz, vēl būs sīpols. Un tas var teikt gandrīz kilograms pārtikas būs, jā. Tā, mēs mazgāsim, jā, mēs nomazgāsim. Ātri. Ā, jau uzliek tikai uzreiz, ko mēs teicam. Uzliek uz tā panna, lai es silst. Man tik kaut kādu guzīšu kaut kādu. Es noskalosi. Noskalosi. Pāna pirms sepšanas. Jo, ja viņi atstāt, viņi... Nē, pirms tērā pāns sarūsēt. Labāk viņas atstāt eļļainas. Iepirms, kad tērāpniec. Un kad tikai kad sāk cept, tad tikai uzkarsē bišķi. Un tad notīri, un tad cept. Jā, tas man tevi mēs. Nē, jā. Tā, vajadzētu tad šķīvi, kur mēs visu sagriezīsim. Tā. Šeit, ok. Nu jā, un cepam es visu cepu ar tikai brolēriju. Nezinu, kur viņi iekšā, bet viņi nesūcās karpiļos, nekur nesūcās iekšā, viņi normāli cepās. Es viņu lietoju jau 20 gadus. 20 gadus, kad parādījās viņi, 20 gadus, kad nē, nu, vispār nē, es viņu ilgi lietoju, es viņu kā viņu sāku lietot. Viņi no sākuma bija parādījās ļoti reti, teiksim, pirku, un pēc tam viņu brīdi pazuda, tad es mocījos, jo bija sādas iekšā, jo tā jākārt parādījās. Un es viņu izmantoju, jo štēļa man iziet trīsreiz mazāk nekā cita eļa, trīsreiz mazāk iziet. Tas, ka viņi dārgāk, tas pupmīs, viņi izietrīsies mazāk, un arī mazāk, un tā, labā, man patīk, ka tā, tas būtu ievatām, tā. Tā. Jā, ja nomazgāšu tev vispār sākums, nomazgāšu uzreiz, aiziešu, un nomazgās. Tā. Išpānu uz kursus, lejām pro lēļu. Tā normāli. Viņi bišķi ieliek uzēt, un tad pilna. Man patīk. Mums pilna klapieta tagad. Pilna karsta. Viņš, šitas riņķis 800 vatu patērē. Bet viņš pilna, viņš netalīdz sarāns, viņš ļoti labi cep. Tā. Mēs tiešām vaļā. Pirmais, ko es daru, es pilmiņu cep. Tā, tā, mēs tā.
pilmiņiem, protams, pipiram. Sāli. Apmēram. Jā. Apmēram viens graudiņš uz pilmiņu. Tā, piparus. Daudz būs. Sarknos pipars. Čili pipars. Pipar. Ģimenes. Var kaut kāds vēl garšvilt. Te ir višķi. Tiploks višķi. Kas tiploks? Višķi tiploks. Tiploks slāp arī. Višķi samaisa. Jo, ja pieliek klāt uz karpeļas zaļos, tad vienkārši nepaliek rūni, vienkārši tur pišķi. Vai ja būtu pat daudz, ja karpeļas? Vai es vienu karpeli tikai klausīšu, nu vienu burkānu. Arī pietīs. Būs sīpo. Tā būs, tā jā, mēs pat ņemam. Jā, tā mēs darīsim. Kamēr cepās, sagriežam karpeli. Nu, jaunais karplītis. Tad es mazos skabliņos. Ok. Kā varētu? Nē, pietiks diviem. Daudz. Labi nevajag. Nē, labi daudz nevajag. Tev atrādās temperēt. Tā. Ok, nebūs man tik daudz. Un burkāns. Jā, burkāns. Vien burkāns pietiks. Tas jau būs daudz. Vīkā varēja jau, man zaļi nevajadzētu. Es tu uzdrāt, man kas divas zaļas apēdīšu. Man garšo zaļu burkās, tā kā. To tikai. Ok. Varētu sēt to. Un sīpo. Nu, liekam. Nekad nav daudz sīpas. Sīpo, es vispār sīpos ātrāk izsipos nekā tas kartpēl, tad nav pirma. Nekā būt. Lai pilks paliek. Varbūt pēdējie piesim. Nē, sīpo mēs iepiesim paši pēdējo. Un tā. Pacepam kādas 5 minūtes un tad pēc klāt. Pēc 5 minūtes viņa ir tādi. Es vēl var tā izcept un ēst, bet es apcepu viņas tā. Viņas mazāk būs 4 minūtes pagājušas. Un veram klāt citos līdz papā. Izniet, ka kartaļi viss nukrīt lejā. Viņi smagāk, ūdeņaināk. Viss. Un tagad cepsies vēl kāds. Nu, vispār es uzviezīšu bišķi mazāk to temperatūru. Man te ir 3 pozīcijas, nu kā 6 pozīcijas es uzlieku tagad uz otro. Lai viņš tās priekš izsaltējās, bet tam uz beigām pagriezīs bišķi karstāk, lai viņš bišķi uztais brūdumus taisu.
Un tad, kad būs uz beigām, tad piepēc sīpols tā. Sīpols diezgan rāti piedeg man. Vienmēr es aizmirstu, jā, kad vīcāk pēdējos. Šitā patās. Un 10 minūtes pats piesevi, kad paļ visi ir rūni tā. Nu, rīpaši to. Nu, mīgs jau tik pagāt, tu potas to spēlēš. Sirdiņ, kā tev pūļi karpēļ garšo. Tiek ar plīt, pagašos. Mīgs. Es īpaši jums negribu dirdzināt. Nu, pieberam klāt pēdējos sīpuls. Pats par 5 minūtes. Šis bija 10 minūtes cepās, man tad 10. Jā, 12 minūtes, 12 minūtes. Un šitā, kad 5 minūtes paceps. Uzskan bišķi čauks, atdiek puses. Septiņas minūtes, bišķi pa ilgu. Vajadzēja kādu bišķi, tad bišķi esēdējos, tik tur aiz pie datora. Vispār ir kā pie pānas jāsēž, bet labi nekas. Nekas nav sadēts, bišķi tikai sīpojīt pie kā piedikušu vidū tēļu. Un tā. O, normāli. Ja būtu to sīpolu flikuši uz sākumu, tad viņi būtu sen jau sadēguši. Tā, mēs atliekam. Smukus par tā. Kā mēs tā? Šķīvīt paņemot šitas pasākums. Pāns atpārstāt nevarēs. Tā. Tā, toši. Tu, vai kas? Nu. Un salātiņas liekam visu. Tu visu apēdēju vienā reizē. Super vienkārši. Kādās jēdām. Tā. Labu apetīti. Nepagāja ne. 20 minūtes 15, kad es jau ēdu trešo porciju. Būs viss izrēsts. Man ir tā, ka līdzi nāk galiem. Baigi labi. Vairāk nevajag. Mazāk, ja būtu, es man ir tā likot, ka nepietiek. Kas man? 120 kg. Cilvēkam, kam ir 120 kg. Ok, teši tas ir būt. Tas ir tukšs. Es nelaizīšu. Vienīgi krūtu mazīt. Bija ļoti garšīgi. Ļoti garšīgi. Šis arī būs tik tiešām tikpat garšīgi. Piepriekšēji tīt. Nu, lai mēs ēst vienmēr tā.